sāksim šo stāstu Baltijas jūras vidū. Uz Dāņu tirdzniecības kuģa, kurš ir ceļā uz Prūsijas krastiem. Uz tā klāja kāds jauns tirgotājs, jūtas mazliet savādzis un nobijies. Sauksim viņu 13. Gadsimta kristīgā vārdā par Larsu. Viduslaiku grāmatā Libercensus Danija atrodams ieraksts, kas liecina par tirgotāju, kurš Dāņu valdnieka Valdemāra otrā uzdevumā spiegojas Baltu cilšu zemēs. Tādu pašu uzdevumu no karaļa varētu būt saņēmis arī Lars. Šajā stāstā viņš būs mūsu acis un ausis Eiropas pēdējo pagānu zemēs. Kristietība no Romas impērijas kā neapturams vilnis vēlās pāri visām Eiropas zemēm, neatgriezeniski mainot pasauli. Pagānu tautas, pārējot kristietībā, nevien atteicās no saviem dieviem un viņu radītās dzīves kārtības, bet arī pakāpeniski pieņēma Eiropas kristīgo tautu vērtības un paradumus, jaunu izpratni par sabiedrības pārvaldi, īpašumtiesībām un likumiem. Prūsijas teritorija, kurā dzīvoja vairākas radniecīgas baltu mastautas, bija sauszemes robežas starp pēdējiem atlikušajiem Eiropas pagāniem un kristīgo pasauli. Mūsu stāsta varonis, tirgotājs Lars, dodas tieši uz kādu ostu Prūsijas krastos. Ja būtu zinājis, kāds liktenis man lemts, nekad nebūtu devies šajā ceļā. Taču tolaik vēl biju jauns un maz ko jēdzu no cilvēkiem un pasaules. Tomēr savu arodu es piepratu gluži labi. Mācēju atrast, kur preces var iegādāties lēti, bet pēc tam meklēju, kur tās dārgi pārdot. Uz Prūšu zemēm biju devies tirgoties ar zobenu asmeņiem, jo es zināju, ka no vietējās rūdas tik izturīgu zobenus izgatavot nav iespējams. Ostā satiku kādu senu mana tēva draugu, arī tirgotāju, kurš šajā krastā bija ieradies iepirkt dzintaru. Viņš augstu novērtēja manis atvesto preci un ieteica bez vietējās apsardzes pa pagānu zemēm neceļot. Par vienu ozeriņu nolīgu vīru vārdā Kuršaitis, kurš cēlies no Prūšiem. Viņš dzimtā bijis jaunākais dēls, tālab saņemt mantojumu, tam nebija ne mazāko cerību. Tā nu Kuršaitis par naudu pārdeva savu spēku un izveicību. Kā tas ir pieņemts, ar tēvu draugu mēs apmainījāmies ar dāvanām. Viņš man iedāvāja no dzintara darinātu kaklarotu. Teikšu atklāti, lai arī pagāni, blāgiem savu amatu viņi pieprot lieliski. Protams, vēlējos līdzvērtīgi atdarīt, taču viņš atteicās, iesakot man ar kristīgajiem simboliem pārāk te neplātīties, jo, lai arī Prūši ir miermīlīgi ļaudis, nu dien nebija tie drošākie laiki. Prātojot par tālo un noteikti bīstamo ceļojumu, es karaļa Valdemāra kancelējas arhīvos biju lasījis par dzintara tirdzniecības pilsētu Truso, kurā dāņi, gotlandieši un zviedri bez naida un jebkādām sadursmēm satikās un tirgojās ar pagāniem. Taču atbraucot uzreiz manīju, ka tā galīgi nelīdzinājās aprakstītajam. Truso vairāk atgādināja nelielu zvejnieku ciemu. Reiz tik izslavētā dzintara ceļa pilsēta bija zaudējusi savu spozmi un galīgi panīkusi. Ar tirgošanos man Truso nevedās, tāpēc tēva draugs man ierādīja vietu, kur uzlabot omu. Vakar gaitā jau sāk šķist, ka pie pagāniem nu dien nebija tik biedējoši un ka Prūši neko neatšķiras no mums, kristiešiem. Taču labsajūtu sabojājas kāds, no kura asins sastinga dzīslās un mutmentās savs. Prūši bija notvēruši un savažojuši svēto tēvu. Kuršaitis zināja teikt, ka nākamajā dienā tam tikšot spriesta tiesa pēc pagānu likumiem un paražām. Redzētais atgrieza manī mudrību.
jo ātri sapratu, ka pie pagāniem un dienu nav prāta darbs stāstīt, ka esi piederīgs Kristus baznīcai. Nepavisam man nepatika tas, ko grasījos pieredzēt, taču atcerējos savu pēdējo grēksūdzi. Lars, toreiz teica bīskaps, ir pienācis laiks pagānus pievērst Kristus ticībai. Pagānu zemēs tu būsi mūsu acis un ausis. Skaties, klausies un iegaumē, ko redzi un dzirdi. Bet, kad atgriezīsies, atstāstīsi visu līdz pēdīgam sīkumam. Lai Dievs stāv tev klāt, dēls. Gadusimtiņus baznīca prūšu zemēs sludināja Kristus mācību, pūlēdamās pievērst pagānus īstajai ticībai. Taču bez panākumiem, jo prūši ne par ko nevēlējās atkāpties no saviem māņu ticējumiem un paražām. Kā runāja, savaņķotā priestara vienīgais noziegums bija tāds, ka viņš sev par nelaimi bija iegājis mežā sacirst malku. Nenojaušot, bet visdrīzāk negribēdams zināt, ka tas ir pagānu svētais mežs. Kad zemnieks ieraudzījis kristīgās mācības sludinātāju savu senču svētajā mežā ar cirvi rokā, to bija nosūdzējis. Kuršaiti zināja stāstīt, ka gadījumos, kad strīdā ir iesaistīti dievi, to izšķir krīvs. Pagāni to dēvējot par dievu tiesu, taču tai nebija nekāda sakara ar mūsu kristīgo dievu. Man metās šķērmiem dūšu, redzot, ko pagāni bija izdomājuši, lai noteiktu, vai cilvēks ir pie vainas vai bez tās. Strīdā iesaistītajiem no katla ar verdošu ūdeni bija jāizvelk akmens un pāris acumirkļus jānotur tas rokā. Par vainīgu atzina to, kuram radās lielāks apdegums. Saprotamā kārtā nabaga dieva kalpa roka izrādījās pagalam nepiemērota šādām mežonīgām izdarībām, un pagāni pielēma viņu par vainīgu. Stingā sienas dzīslās no neprātīgā pagāna prieka, ar kādu viņi bija sapulcējušies uz tiesas spriešanu. Likās, ka tā viņiem bija varen jautra izklaide.
rakstiskajās liecībās minēta prūšu galvenā svētvieta – Romuve, kurā tie godināja savus pagānu dievus un kuru pārvaldīja virspriesteris Krīvu Krīvs. Senajiem prūšiem pasaules simbols bija ozols. Tā zaros dzīvoja dievi, bet pazemes valstība atradās zem ozols saknēm. Par mirušajiem un to gaitām aizsaulē gādāja priesteri – Tulisoni un Ligasoni. Tāpat kā pie citām baltu ciltīm, prūšu reliģiskie rituāli parasti tika veikti pie dabas objektiem – lieliem akmeņiem, avotiem vai īpašiem kokiem. Pagāni ticēja, ka svētajos mežos mājo mirušo senču gari, bet visapkārt viņiem dzīvo dažādas dabas un dzīvnieku dievības. Prūši godināja debesu, zemes un pazemes dievus, kuri rūpējās par ikdienā būtiskām lietām kā zemes auglību, laika apstākļiem, veselību, dzīve aizsaulē un veiksmi karā. Dieviem upurēja pārtiku un mājlopus. Vienā no upurvietām arheoloģiskajos izrakumos atrasts no akmens izkalts elku tēls un saskaitīts vairāk kā 200 upurzirgu atliekas. Jo projām nav zināms, kura dieva labvēlību prūši šādā veidā centās izlūkties. Kristietības ekspansija prūšiem izrādījās liktenīga. Prūšiem nebija vienota vadoņa vai karaļa, kas Ziemeļu krusta karu laikā spētu tos pulcēt cīņai zem viena karoga. Spēcīgais militārais pretinieks poļu hercogi savienībā ar Teitoņu ordeni citu pēc citas pakļāva prūšu dzimtas. Par spīti sacelšanās mēģinājumiem līdz 13. Gadsimta beigām visas prūšu zemes tika iekļautas Teitoņu ordeņu valstī. Tomēr cīņas prūšu zemēs nebeidzās. Vienā no lielākajām viduslaiku kaujām, Grunvaldes kaujā, vairāki tūkstoši prūšu karotāju gāja bojā cīnoties tieši kristiešu pusē. Pēc šiem asiņainajiem gadsimtiem arī tālāk prūši netika saudzēti, un atlikušo tautas daļu praktiski visu iznīcināja lielais mēris. Tālākais Larsa ceļš ved caur Galindu un Jātvingu zemēm. Jau agrajos viduslaikos šīs teritorijas bija reti apdzīvotas. Bet cīņas ar kristīgajiem kaimiņiem noveda pie abu šo maztautu izzušanas un asimilācijas. Galindu zemes bija klātas bieziem mežiem, cilvēkus te sastapt varēja reti, biežāk meža zvērus. Pilskalni bija pamesti, pilsētu nemaz nebija, līdz ar to tirgošanās nepavisam nevedās. Kuršaitis zināja teikt, ka Galindiem ir paražā nevienu ceļinieku neatstāt bez maltītes un naksmājām, ja kāds to lūdz. Tāpēc mēs bez lieka šaubīšanās devāmies nakti pārlaist Galindu sētā. Nocietinātās sētās parasti apmetās vairākas tuvu radinieku ģimenes. Lielākoties ēkas bija guļbaļķu, būvētas tieši uz zemes bez mūrētiem pamatiem. Logi bija ļoti mazi, un tos parasti aizsedz ar dzīvnieku pūšļiem un noslēdz ar koka slēģiem. Apaļkoku jumtu sklāja ar egļu mizām vai bērza tāšu loksnēm.
Bagātākās saimniecībās atsevišķi atradās palīgēkas, gan pirts, gan kūts un klētī līdzīga noliktava. Tieši Galindu zemēs atrastas liecības par augstu dzīvojamo torņu pastāvēšanu. Torņa augstums varēja liecināt par tās saimnieka prestižu. Pagāni pārtika no līdzīgiem ēdieniem, kādi bija arī pie mums. Ēda zirņus, pupas, lēcas, tāpat arī saknes, rāceņus, rutkus, sīpolus, ķiplokus. Gaļu sālīja mucās, lai pietiek visai ziemai. Man par lielu pārsteigumu izrādījās, ka pagāni nemēdz mūrēt skursteņus, un pat turīgie ļaudis nezināja, ka cienījamās mājās vajadzētu būt krāsnī ar dūmvadu. Galindi mūs cienāja ar pagānu augstu vērtēto ēdienu, ko sauca par svīdiņām. Tie bija saldeni rudzu miltu plāceņi, apcepti brūngani un pēcāk apvārīti cūku tauku zupā. Godīgi sakot, svīdiņas necik garšīgas nebija. Tomēr aiz cieņas pret saimniekiem un arī aiz izsalkuma pēc garā ceļa mēs notiesājām visu, ko cēla priekšā. Tajā vakarā mūs apkalpoja gan saimnieka sievas, gan vergi, ko šajās zemēs sauca par dreļiem. Tāpat kā citās pagānu ciltīs arī pie Galindiem bija ierasta daudz sievība. Redzams, jaunāko sievu mūsu saimnieks bija īpaši iecienījis. Savukārt vecākā vadīja saimniecību. Turpretī vidējai sievai šķiet, pēdējā laikā krietni vien bija trūcis vīriešu cilvēku uzmanības. Uzreiz teikšu, pagānu sievietes ne par mata tiesu nav sliktākas, kā kristīgajā ticībā audzinātās. Un dažā ziņā var būt pat labākas. Nākamajā rītā Kuršaitis manāmi uztraucies pavēstīja, ka kalpi bija redzējuši iepriekšējā vakarā notikušo. Arī Galindu viesmīlībai esot robežas, tāpēc mums bija jāsteidzas prom. Kuršaitis mūs biedēja ar pakaļdzīšanos, bet nelaimīgā kārtā viņa teiktajā es neko daudz neklausījos. Un dien nejūtot, ka pārguļot ar pagānu sievieti, lai arī precētu sievu būtu pārmēru sagrēkojis. Bet patiesi drīzumā no meža izlidojušās trāpīgās bultas vēstīja, ka Galindu saimniekam bija meties negantas prāts. Viņš bija ņēmis palīgos savus radiniekus un vēl kalpus. Vīru viņam bija vairāk nekā mums, tāpēc, lai izvairītos no drošas nāves, prātīgāk bija bēgt, nevis iesaistīties kaujā. Par laimi Kuršaiti zināja, ka tur pat aiz upes sākas svētais mežs, kurā Galindu saimnieks mums neuzdrīkstēsies sekot.
Bultas savainots biju zaudējis samaņu un pat nejūtu, ka dzīvajos palikušie ceļabiedri mani nogādāja dziļāk iekšzemē, Jātvingu, jeb Sūdāvju zemē. Tomēr tas kungs man bija stāvējis klāt un gādājis, lai mēs spējam izsprukt no pagānu nagiem. Un aizvadījis mūs pie vietējās dziednieces, kura par nelielu atlīdzību uzņēmās atgriezt mani pie dzīvības. Viduslaikos visniecīgākā trauma vai kaite varēja kļūt par nāves cēloni. Vidējais dzīves ilgums bija tikai 25 līdz 30 gadi. Tas skaidrojams ar nepilnvērtīgo uzturu, samērā skarbajiem klimatiskajiem apstākļiem, antisanitāro vidi un medicīnas līdzekļu trūkumu. Grūtākais periods cilvēka mūžā bija tieši bērnība, kuru puse no bērniem nepārdzīvoja. Kuršaitis, ievedot mūsu svētajā mežā, izglāba gan manu, gan savu, gan ceļaviedru dzīvību. Tomēr viņa vaiks bija aptumšojies un nobijies. Viņš bija pārkāpis savu pagānu dievu noteikto kārtību un baidījās no sadusmoto dievu soda, kas nu varētu sekot. Lai izlūktos viņu piedošanu, Kuršaitis ziedoja dieviem matus, tādā veidā atsakoties no savas statusa sabiedrībā un uz kādu laiku labprātīgi pielīdzinot sevi vergam. Senā cilvēka apziņā maģija un dievi nebija iztēles radītas būtnes. Viņš neapzinājās sevi kā šo būtņu radītāju, bet gluži pretēji – rēķinājās ar to reālu esamību. Ja cilvēks ko nesaprata, viņš to skaidroja ar pārdabisku spēku darbību. Vējš varēja šķist kā dieva elpa, zibens kāda milzu kalēja dzirkstele, bet pērkons dievu dusmu izpausme. Pasaulē vispēdīgais sīkums varēja būt piesātināts ar dievišķo. Lai arī tobrīd es joprojām gulēju drudzī un nemaņā. Pēcāk Kuršaitis man izstāstīja, ka nav bijis cilvēka spēkos ārstēt manu ievainojumu, tāpēc tikusi lūgta pagānu dievu palīdzību un Jātvingu priesteris manā labā esot upurējis āzi. Upurēšana man gan vairāk izklausījās pēc svinībām, jo par manu naudu tika iegādātas vairākas mucas miestiņa, un tajā piedalījās visi saimes vīrieši. Godīgi sakot, toreiz pagānu dievi man vēl biedēja. Jo, kamēr mēs savu dievu pieminējām ar maizi un vīnu, viņu dievi prasīja mirušu lopu asinis. Kāda 16. Gadsimta luterāņu teologa rakstīta liecība sniedz mums ieskatu Jātvingu āža upurēšanas rituālā. Jāmin gan, ka tas ir kristieša skatījums, tāpēc jāuzlūko ar zināmām šaubām. Aprakstā minēts, ka upurdzīvnieka asinis notecina tam paredzētajā traukā. Tāda rituāla vadītājs tās pasmeļ ar kausu un apslaka pārējos dalībniekus, bet ar atlikušajām asinīm katrs savās mājās tāpat svētī lopus un ēkas. Svarīga rituāla daļa ir arī upurdzīvnieka pagatavošana un apēšana. Kamēr upuris vārās, vīri cits citam caur uguni met kviešu un griķu miltu plāceņus, līdz tie izcepas gatavi. Upura mīlestu pavada arī citas rituālās darbības. Priesteris saņem kvēlojošu ogli, uzliek sev uz kailas galvas, tad uztver to atkal ar rokām un iemet atpakaļ ugunskurā. Rituāla laikā esot skanējusi mūzika no garām taurēm. Thank you.
Pēc smagā ievainojuma neticamā kārtā man izdevās izveseļoties un atgūt spēkus. Nudien nemāku sacīt, vai man stāvēja klāt Dievs tas kungs, vai arī pagānu burvestības bija tik stipras, ka atgrieza manī dzīvību, lai es varētu turpināt savu ceļu un pildīt sev doto uzdevumu. Vērot, kas te pagānu zemēs notiek. Lars atguvis spēkus, dodas uz Lietuvju zemēm. Lietuvieši un tiem radniecīgie augštaiši hronikās raksturoti kā spēcīgi, militāri un mežonīgi cilvēki. Varētu teikt, ka lietuvieši 13. Gadsimta pirmajā pusē terorizēja savus kaimiņus. Livonijas Indriķa hronikā minēts, ka 1205. Gada vasarā Lietuvji ar 2000 jātniekiem devušies laupīt Igauņu zemēs. Turklāt piedraudot atpakaļ ceļā nopostīt reģiona tirdzniecības metropoli Rīgu. Rakstītajos avotos vairāk kārt minēts, ka lietuvieši nepavisam nebaidījušies nāves. Tie ar godu krituši gan kaujas laukā, gan paši darījuši sev galu, ja nav bijusi cita izeja, piemēram, aplenkuma vai bada laikā. Savas zemes dzīves gaitu pašrocīga pārtraukšana viņus atšķīra no kristīgajiem laikabiedriem, kuriem visdrīzāk šāda lietuviešu rīcība iedvesa šausmas, jo pie kristiešiem pašnāvība ir viens no lielākajiem grēkiem. Atšķirībā no prūšiem, kuri nespēja apvienoties zem viena karoga, lietuviešiem tas izdevās. Krustakaru laikā kunigaitis Mindaugs ar varu un viltu iznīcināja citus lietuviešu un augštaišu pilsnovadu valdniekus, jeb kunigaišus, un apvienoja šīs zemes Lietuvas lielkņazistē. Kristietības pieņemšana vai atteikšanās no tās bija diplomātiska kārts, kur Lietuvas valdnieki izspēlēja vairākas reizes. Ar Romas pāvesta Inocenta 4. Svētību Mindaugs izlēma pieņemt kristietību un tika kronāts par karali. Taču mazinoties militāriem draudiem no kristīgajiem kaimiņiem, viņš no jaunpieņemtās ticības atteicās un padzina visus mācītājus un mūkus no savām zemēm, tādējādi kļūstot par Eiropas pēdējās pagānu valsts karali. Slavas zenītā 15. Gadsimtā Lietuva kļuva par lielāko Eiropas valsti un nozīmīgu militāro spēku, kas apvienoja dažādu ticību, valodu un kultūru pārstāvjus. Lietuvju zemēs es nonācu pie lielas pilsētas, ko dēvēja par Kernavi. Šādu apmetni, ko veido 5 pilskalni, ne es, ne kuršaitis pirms tam nebijām redzējuši. Kernavi uzskata par šo zemju galveno pilsētu, un tur sastopami ne tikai vietējie, bet arī ieceļotāji no slāvu un ģermāņu zemēm. Pieredzētās nepatikšanas bija aiz muguras, un tās atcerējos jau kā nešķīstu piedzīvojumu, kuru, kad Dāņu zemēs stāstīšu, manī klausīsies atvērtā mutē. Kā apdzīvota vieta, Kernave pastāvēja jau kopš akmens laikmeta. Atšķirībā no citām viduslaiku apmetnēm, tai nav bijusi aizsargs siena, taču pilsētu pasargāja tās izdevīgais geogrāfiskais novietojums pie Neres upes purvainajiem krastiem. Miera laikos iedzīvotāji mājoja ciematos pilskalna tūmā vai viencētās netālu no tiem, lai uzbrukuma vai aplenkuma gadījumos varētu patvērties pilskalnos, no kuriem katrs spēja uzņemt vidēji līdz 300 cilvēkiem. Toreiz, atstājot Kernavi aiz muguras, likās, ka biju daudz maz sapratis pagānu zemēs iedibināto kārtību. Tomēr atkal nespēju noticēt savām acīm. Lai gan biju dzirdējis, ka šajās zemēs lāgiem sastopami austrumu jeb bizantiešu baznīcas sludinātāji, nevarēju iedomāties, ka viņiem ir izdevies uzbūvēt baznīcu Kristum naidīgas zemes vidū. Man kā katolim bizantiešu ticība bija pasveša, tomēr vēlējos atveldzēt vēseli pēc daudzajiem pārdzīvojumiem un acis pēc nebeidzamajiem pagānu mežiem. Cerēju pārmīt kādu vārdu ar svēto tēvu, būdams pārliecināts, ka Dievs mums ar viņiem ir viens. –
Laikam jau svētais tēvs, ieraugot mani, nevarēja savaldīt dusmas uz katoļiem, kas nesen bija iebrukuši un izlaupījuši viņu ticības centru, Konstantinopoli, pat nepažēlojot krāšņo svētā Sofijas katedrāli. Bet man ir jāsaka, ka arī es nespēju saprast šādu manu ticības brāļu izrīcību, jo krusta gājiens bija uz Jeruzalemi, kuru vajadzēja atbrīvot no neticīgajiem. Bet kas bijis? Vismaz Kernavē tiku pie zirgiem, kas mūsu tālāko ceļu noteikti darīja vieglāku un ātrāku. Papildināju arī preču krājumus, ko biju iecerējis ar labu peļņu notirgot citu vietu. Zirgu tirgotājs, labi pazīdams apkaimi, ieteica doties ziemeļu virzienā, kur var atrast daudz bagātu piļu, un plūst varena upe, saukta par Daugavu. Baltu cilšu teritorijās gandrīz ikvienam nācās nodarboties ar zemkopību un audzēt mājlopus. Tādējādi gan karavīri, gan amatnieki vispirmām kārtām bija zemkopji un tikai pēc tam savāmata pārstāvi. Nevelti jau romiešu senators un vēsturnieks Tacits mūsu ēras pirmajā gadsimtā savā slavenajā darbā Ģermānija par baltu mastautu senčiem raksta. Ap labību un citiem augļiem pūlas ar lielāku pacietību nekā no parastās ģermāņu nevīžības gaidāms. Lai sasniegtu nozīmīgo Daugavas ūdensceļu un tā ostas, mūsu stāsta varonim bija jāšķērso mežainā un auglīgā sēlija. Zināms, ka laikā no 10. Līdz 13. Gadsimtam sēlijas teritorijā izveidojās vairāki novadi ar apmēram 30 pilskalniem un centru sēlpilī. Gadījās spēdzēt arī pavisam trakas lietas, kas mūsu kristīgajā pasaulē liekas pavisam neiedomājamas. Vasaras salgriežos pagāni ne tikai pušķo mājlopus, vadātos apkārt pa tīrumiem un pļavām un apdzied laukus, uzskatīdami, ka tas nodrošinās bagātu ražu un pārticību, bet arī nododas gluži netiklai izvirtībai, kādu ikdienā viņi nepiekopja. Nu dien man radās sajūta, ka piepeši ir sabrucis tāds kā upes aizsprosts un netiklības ūdeņi gāžas plašā straumē uz priekšu un parauj sev līdzi gan sievas, gan vīrus. Var jau būt, ka sava taisnība pagāniem ir, jo vasaras saugriežu laiks ir pareizais laiks, lai sievas ieņemtu bērnus, kas šādā gadījumā dzimst nākamā gada martā. Un pirmos dzīves mēnešus, kad ir visvairāk neaizsargāti, pieredz pavasarīgi saulainus un siltus. Nu, tāpat kā pie dzīvniekiem. Lai noskaņotos un sagatavotos svētku mistērijai, noderēja palīglīdzekļi. Plaši pētījumi par seno baltu rituālo etnobotāniku vēl nav veikti, taču etnogrāfiskie materiāli un folklora liecina, ka baltu ciltis pazinušas arī psihotropos augus. Nevelti tieši šeit pļavās aug vienas no pasaulē stiprākajām halucinogēnajām sēnēm smailās kailgalvas. Savukārt mežas rotā sāmu šamaņu un kaimiņu vikingu iecienītās sarkanās mušmiras. Iespējams rituālos izmantotas arī kaņepes, miega magones, vaivariņi, indīgās driģenes un melnās velnogas.
vasaras saulgriežu centrālie elementi ir uguns un ūdens. Šeit vienlaicīgi notiek dzīvības veicināšana un cīņa ar nāvi. Gan uguns, gan ūdens ir rituālās šķīstīšanās līdzekļi. Domājams, ka gluži kā līdzīgos svētkos antīkajā pasaulē, arī baltu saulgriežu rituālos vienkopus piedalījās visu sabiedrības kārtu pārstāvji. Abu dzimumu saimnieki un vergi, karavīri un atraitnes, precētie un neprecētie, vienu nakti gadā bija vienlīdzīgi saplūsmē ar pārdabisko un savā starpā. Pēc pagānu saulgriežu svinēšanas jutos pavisam savādi. Kaut kas tajā naktī bija mainījies, un es nevarēju saprast, kas. Pagāni tik tiešām dzīvoja roku rokā, saplūstot ar dabu, un es arī sajūtu, ka tā ir dzīve. It kā visu caurstrāvotu dievišķais. Un arī es būtu daļa no tā. Un es aizdomājos, vai paties es esmu augstākā radība zemes virsū. Vai tikai daļa no kā lielāka. Tālākais ceļš mūs veda uz Latgaļu zemi, caur kuru plūst Daugava. Upe, kas no tiesas izrādījās tik plata un ūdeņiem bagāta, ka mums nācās maksāt pārcēlājumu, lai varētu tikt tai pāri. Latgaļi bija daudzskaitlīgākā no austrumbaltu ciltīm, un 13. Gadsimtā šīs teritorijas iedzīvotāju skaits tiek lēsts no 50 līdz 70 tūkstošiem. Jau izsenis Daugava bijusi nozīmīgs tirdzniecības ceļš starp katoliskajiem rietumiem un pareizticīgajiem austrumiem. Stratēģiski nozīmīgā atrašanās vieta upes krastos, Jersikas un Koknesas latgaļiem pastāvīgi sagādāja nemierīgus laikus. Jo gan skandināvi, gan slāvi, gan ziemeļvācu tirgotāji ar viltu, varu vai izdevīgiem savienību piedāvājumiem cīnījās par kontroli pār Daugavas ūdens ceļu. Tātad arī par ienākumiem, ko tas varētu sagādāt. Latgalē kristīgo vēsti sludināja abu baznīcu pārstāvji, kuru starpā norisa sīva cīņa par vietējo pagānu dvēselēm. Vienas kristīgās baznīcas pārstāvis varēja nolādēt otra ticību, aicināt neievērot otra noteiktos gavēņus vai vieglu roku šķirt cita noslēgtās laulības. Daļa latgaļu sabiedrības politiskās elites labprātīgi pārgāja Kristus mācībā. Iespējams, viņi cerēja iegūt stiprus sabiedrotos cīņā ar kaimiņu ciltīm, vai arī redzēja jaunas iespējas citādā pasaulē, kuru nesa svežzemju ieceļotāji. Ziemeļu krusta karu laikā ienaidnieki un sabiedrotie mainījās atkarībā no situācijas. Livonijas hronists Indriķis
apraksta tipisku latgaļu un vācu kopējo sirojumu uz kaimiņu igauņu zemēm. Tie nopostīja visu apkārtējo zemi, nodedzināja mājas un ciemus, saķēra un nogalināja daudz pagānu, aizveda gūstās sievietes un bērnus, sagrāba daudz lopu un zirgu un pēc 7 dienu sirošanas ar priecīgu prātu atgriezās mājās. Sagūstītās jaunās sievietes un meitenes padarīja par sievām, blakus sievām vai verdzenēm. Vērtīgs ieguvums bija arī disciltīgāko pretinieku galvas, kuras pēc tam iespējams pārdot atpakaļ tuviniekiem, kuri bija gatavi maksāt par pilnvērtīgu nelēķu apbedīšanu. Lai gan pagānu zemēs biju pavadījis krietnu laiku, vācu krusta karotāju uz tur satiku pirmo reizi. Kā paskaidroja Kuršaitis, gan pagāni, gan krusta karotāji mēdzot apvienot spēkus, lai dotos kopīgos sirojumos. Tas abām pusēm esot izdevīgi, jo dubultojas iespēja uzvarēt pretinieku un salaupīt kārotos labumus. Kā tas varēja būt, ka ienaidnieki iet roku rokā? Toreiz nekāda nevarēja saprast. Bet tomēr apjautu, ka šāda neparasta sadarbība ļāva veiksmīgāk izplatīt Kristus mācību un stādīt Dieva vīna dārzu pagānu mežu biezokņos. Kristīgajiem karakalpiem došanās krusta karos bija iespēja iegūt zemi, bagātību vai pat aristokrāta statusu. Iegūtās materiālās vērtības tika uztvērtas kā pelnīta atlīdzība par grūto kristīgās ticības izplatīšanas darbu. Tomēr nevajadzētu domāt, ka visi karotāji uz pagānu zemēm devās tikai un vienīgi alkatības dzīti. Krustakaru idejiskais fons bija apziņa, ka katoļu ticība ir jānes svētās Romas impērijas kaimiņos mītošajām pagānu tautām. Krustneši pagānu zemēs ieradās parasti uz neilgu laiku, taču, lai jauniegūtās teritorijas kontrolētu, bija nepieciešams pastāvīgi nomitināts militārs spēks. Pēc templiešu ordeņa parauga Rīgā tika dibināts pirmais bruņinieku ordenis ārpus Vidusjūras reģiona – Zobenbrāļu ordenis, kuru veidoja karojošie mūki. Mans karalis, Valdemārs uzvarētājs, vēlējās savā pārvaldībā dabūt zemes gar šiem jūras krastiem ar visiem pagāniem. Tomēr, skatot savām acīm šīs zemes, sapratu, ka nemaz tik viegli viņam nenāksies. Vācu tirgotāji kopā ar krusta karotājiem jau bija itin labi iedzīvojušies pagānu zemēs un pat lāgiem brāļojās ar pagāniem. Svētais tēvs mūs uzaicināja pārlaist nakti krusta karotāju nometnē. Redzēju, kā pēc veiksmīga sirojuma tiek sadalīts laupījums. Daļu no tā ziedoja dieviem, turklāt to darīja ne tikai pagāni, bet arī īstajam dievam ticīgie ļaudis. Šāda ticības brāļu rīcība mani pārsteidza, jo, lai gan arī Dānijā un citās zemēs kristīgi cilvēki joprojām lāgiem piesauc savu senču dievus. Tomēr šāda atklāta pagānu dievu godināšana likās grēks. Arī pats svētais tēvs izlikās neredzam visas šīs izdarības. Iespējams, vācu karotāji ticēja, ka baltu ciltis dzīvo leģendāro ģermāņu dievu un varoņu Nībelungu zemē. Krusta karotājiem varēja šķist, ka te ziemeļu mežos mīt ikdienā aizmirstie tēvu dievi. Likteņus atkal izšķir zīlēšana ar dzīvnieku kauliem, un mirušie varoņi dodas kāvu kaujās ziemeļblāzmā. XVI. Gadsimtā tieši latgaļus sāka dēvēt par Latvijiem, un laika gaitā no šī nosaukuma radās tautības un pat valsts nosaukums – Latvija.
Tālākais Larsa ceļš ved uz kādu pilsētu upes Ā, jeb kā tagad to sauc Gaujas krastos. Zemes ap Gauju un Daugavu apdzīvoja mazskaitlīgie somugri vendi un lībieši, kur etniskā attīstība veidojusies saplūstot Baltiem, Skandināviem un Baltijas jūras Somiem. Lai gan nevienu no šīm maztautām nevar pieskaitīt Baltiem, stāsts par Baltu zemju viduslaiku vēsturi nav pilnīgs bez lībiešiem, vendiem un igauņiem. Tā laika politiskie notikumi, dzīvesveids un jūra ir saudusi šīs maztautas cieši kopā. Vendu un lībiešu, tāpat arī citu somugru tautu ticējumu pamatā, ir animistiskā pasaules uztvere. Visam, dzīvniekiem, cilvēkiem, ūdenim, kokiem, mežam, bija nemirstīga dvēsele. Iespējams, tieši no lībiešiem balti aizguva ticību daudzajām mātēm – zemes mātei, vēja mātei, meža mātei, jūras mātei. Kopumā ir saglabājušās liecības par vairāk nekā 50 dievietēm jeb aizgādnēm. Dievības neiemiesoja tikai labo vai ļauno, bet rīkojās atkarībā no garastāvokļa un apstākļiem, un to dzīve bija līdzīga cilvēku dzīvei. Tās piedzima, nomira, precējās, tām bija bērni un pat sava saimniecība. Biju nonācis lielā lībiešu tirdzniecības centrā netālu no pils, kas saucās Turaida. Manas ausis šajā nosaukumā saklausīja ziemeļnieku senā pērkona un vētru dieva vārdu. Ja tas tā patiesi ir, tad Turaida nav nekas cits kā dieva Tora dārs. Sanāca aprunāties ar sāles pārdevēju, kas šeit ieradies no Vācu zemes. Viņš sūdzējās, cik sarežģīti pagānu zemēs tirgoties, jo pārvedot preces nodevas vēlas iekasēt katrs vietvaldis. Kā tirgotājs es viņu sapratu, un arī pievienojos cerībai uz drīzu šo zemju vešanu pie kārtības. Ar citiem tirgotājiem gan nesanāca pārmīt vārdus. Vietējo dažādajās mēlēs vēl nebiju ielauzījies, bet lai tirgotos tā nebija liela bēda. Saziņai visās pasaules malās izmantoja žestu valodu. Par precēm varēja norēķināties gan maiņas ceļā, gan maksāt ar vērtīgo vasku vai viegli izmērāmo sāli. Naudas vienība Baltijas jūras reģionā bija aptuveni 200 gramus smags sudraba gabals, ko sauca par ozeringu vai ozeriņu. Sīknauda no tā vienkārši nocirta. Pastāv uzskats, ka jēdziens ozeriņš nozīmējis zirga riņķis. Viena ozeriņa vērtība ir viens zirgs. Savukārt zirga vērtībai Baltijas jūras reģionā 13. Gadsimtā atbilda 3 govis vai 20 aitas, vai arī 10 cūkas vai viens vergs. Uz Dāniju atpakaļ biju izlēmis vest izslavētu pagānu zemju preci – vasku. Šai pusjūrai ir daudz meža bišu koku, tāpēc vasku te gatavoja daudz un tas bija krietni lētāks. Man bija stāstīts, ka ar baltu un rusu cilšu gādāto vasku tika apgaismota lielākā daļa Rietumeiropas baznīcu – klosteru un kungunam. Pret atlikušajiem zobenu asmeņiem un šķēpu uzgaļiem man veiksmīgi izdevās iemainīt vairākus vaska rituļus. Plānoju, ka tos Dānijā pārdodot, man nu dien izdosies gluži labi nopelnīt. Tāpēc vēlējos kādu daļu no gaidāmās peļņas atvēlēt saviem priekiem. Bez citu vietu tik ļoti pieprasītajām kažokādām labībai, liniem un kaņepēm Turaidas tirgū bija pieejamas arī verdzenes. Starp tām kuršaitis pamanīja pazīstamu seju un norādīja man uz to. Un sev par lielu izbrīnu es atpazinu Galindu saimnieka otro sievu. Kas acīm redzot bija pārdota verdzībā. Taču man negribējās redzēt šo sievieti nec savā gultā, nec mājā. Tāpēc izvēlējos citu drelleni, kura bija gan ar patīkamu izskatu,
gan kā apgalvoja tirgotājs, pēc dabas pakļāvīga un paklausīga. Pagānu zemēs biju redzējis gana daudz, tāpēc laiks bija posties atceļā. Izlēmu, ka pa Gaujas upi došos uz ostas pilsētu Rīgu, kur pirms jūras aizsalšanas noteikti vēl izdosies atrast kādu kuģi, kas aizvestu mani uz Dāņu zemi. Rīga nav iekļaujama vienā kategorijā ar citiem apdzīvotiem centriem, kuros Lars viesojās pagānu zemēs. Sākotnēji, Daugavas un Rīdzenes upes krastos atradās divi nelieli koka apbūves lībiešu ciemi. Bet līdz ar vācu ieceļotāju pieplūdumu, Rīga strauji izauga par vēlākās Livonijas valsts metropoli. Dažos gadu desmitos tika uzbūvētas neskaitāmas tirgotāju sētas, noliktavas, bīskapa Alberta Mūra pils, Zobenbrāļa ordeņa pils, baznīcas, klosteri un Doma katedrāle. Pilsētu sargāja Dolomīta aizsargmūris. Rakstītajos avotos Rīgu poētiski dēvē par koloniālo priekšposteni naidīgā zemē vai sātana teritorijā pārdroši uzceltu kristiešu citadeli. Rīgas kā kristiešu centra aizmetņi datējami ar 13. Gadsimta sākumu. Varētu teikt, ka sākotnēji kristietība šeit ieradās ar vācu tirgotāju kuģiem. Tirgotāji te ieradās ne jau, lai kristītu pagānu iezemiešus, bet gan pārvaldītu tirdzniecības ceļus uz Krievzemi. Un viņiem tā bija svētīga sagadīšanās, ka pagānu zemju iekarošana sakrita ar krustakaru laiku, jo zemes varēja pakļaut Kristus mācības ideoloģijas aizvējā. Lībieši un Vendi bija pirmās ciltis Baltijas jūras austrumu krastos, kas pieņēma kristīgo ticību. Vēstures liecības par vietējo pagānu kristīšanu ir pretrunīgas, un vēsta gan par pagānu pūļiem, kas steidzās tikt kristīti, gan vardarbīgu pievēršanu dieva vārdam. Livonijas Indriķa hronikā aprakstīta kāda diena, kad priesteri veica pagānu masveida kristīšanu. Un radās milzīga vīriešu, sieviešu un bērnu drūzma, un viņi kliedza, steidz mani kristīt, no rīta līdz vakaram, tā kā arī paši priesteri, kur brīžiem bija 5, brīžiem 6, kristīšanas darbā pagura. Biežāk gan kristīgā ticība netika uzņemta ar sajūsmu. Šai pašā hronikā aprakstīta arī pagānu nepakļāvība, kur jaunkristītie lībieši, piekāvuši visu bīskapa saimi, nolaupījuši tā mantu, un pēc tam gājuši ar ūdeni saņemto kristību nomazgāt Daugavā, domājot, ka tādā veidā nosūta kristību atpakaļ uz Vāciju. Rīgā es atkal sastapu to pašu tēva draugu tirgotāju, ar kuru jau biju ticies panīkušajā Truso. Tirgotājs zināja stāstīt, ka nepaies ilgs laiks, kad Rīga līdzināsies lielākajām Dānijas un Gotlandas pilsētām. Viņš mani skubināja jau laicīgi iedibināt sakarus un izdevīgi noslēgt darījumus ar vietējiem vācu un gotlandiešu tirgotājiem. Sakot, ka vāci tūlīt pārņems kontroli pār Daugavas ūdens ceļu, un tad tirgošanās ceļš uz Rusu zemēm un Konstantinopoli būs drošs un varēs tikt pie lielām bagātībām.
tirgus laukumā redzēju brīnumu jauku teātra izrādi par praviešiem un kristīgās ticības sākumiem. To no tālienes bija atvedusi ceļojošo aktieru trupa. Šī spēle bija stāsts par Izraēļu tautu, kas bija novērsusies no Dieva kunga un atsākusi ticēt senajiem elku dieviem. Par to Dievs viņus sodīja ar badu un kariem. Tikai atgriežoties pie īstenās ticības, šī tauta tika glābta. Lai gan izrādi skaidroja tūks, laikam viņš savu darbu neveic pietiekam labi, vai arī aktieri spēlēja tik izjusti, ka vietējie izrādi uztvēra par patiesiem notikumiem. Kad aktieri, kuri tēloja Gideona karotājus, uz skatuves izvilka zobenus, pagāni saniknojās un bija gatavi mesties virsū un tos apkaut. Manuprāt, pagāni līdz galam neapjēdza, ka viņiem tiek rādīts, kā tikt pie īstena miera un mūžīgās dzīvošanas. Pēc garā un grūtā ceļojuma pa pagānu zemēm es no tiesas jūtos krietni saguris. Acīmredzot, manā miesā bija uzkrājušies pārmēru daudz samaitāto šķidrumu. Un tāpēc devos uz netālu esošo Daugavgrīvas cisterciešu klosteri, kurā mītošie mūki prot sadziedēt ne tikai garu, bet arī miesu. Agrīnās medicīnas stūrakmens bija flebotomija, jeb asins nolaišana. Tā bija vispār atzīta ārstēšanas metode, kas balstījās pieņēmumā, ka izvadot no organisma sliktos šķidrumus, cilvēks tiek atveseļots. Asins nolaišana veica gandrīz visu iespējamo iekšķīgo un ārīgo kaišu ārstēšanai un arī profilaksei. Zināms, ka flebotomija tika veikta arī Rīgā, jo arheoloģiskajos izrakumos atrasti asins nolaišana nepieciešami instrumenti. Jāsaka gan, ka ķermenī spēki vēl nebija atgriezušies, bet garā jutos stiprinājies un biju jau māju ceļu jūtīs. Devāmies atpakaļ uz Rīgu, taču ceļā mūs piemeklēja neparedzēta nelaime. Vēsture liecina par vairākiem gadījumiem 13. Gadsimta sākumā, kad netālu no Rīgas mūriem Daugavas krastos sirojuši igauņi no Sāmsalas, jeb kā tie dēvēti hronikās, osīlieši. Rakstītajās liecībās teikts, ka tie īpaši nežēlīgi izturējušies pret kristīgās ticības sekotājiem, gan spīdzinājuši vācu sludinātājus, ņēmuši gūstā jaunkristītos lībiešus, gan laupījuši lopus. Saņemts gūstā, Lars ir spiests kuģot uz igauņu zemi. Igauņi ir lībiešiem un vendiem radniecīga Baltijas somu mastauta. Tos var iedalīt divās lielās grupās – sauszemes un jūras igauņi. Osīliešu apdzīvotās Sāmsala no visām igauņu zemēm izrādījās kristiešiem visgrūtāk pakļaujamā. 13. Gadsimtā vairākus gadu desmitus to neveiksmīgi centās pakļaut gan Dānijas karalis Valdemārs II, gan Zviedru karaspēks, gan Rīgas bīskaps kopā ar Zobenbrāļu ordeni.
Nav zināms, vai osīliešu spējai pretoties krustnešiem pamatā bija viņu militārā organizētība, Sāmsalas geogrāfiskais novietojums vai drosme, ko radīja ticība pagānu dievu aizstāvībai un spēkam. Līdz mūsdienām igauņu folklorā saglabājušies daudz dažādu dievu un dievību nosaukumu. Kāds no senajiem mītiem stāsta, ka igauņu pasaule griezusies ap mūžīgo koku, pie kura ar zvaigznēm bijušas pienaglotas debesis. Piena ceļš, vai kā to dēvē igauņi, putnu ceļš, bija šī koka zars, pa kuru putni mirušo dvēseles aiznesa uz citām pasaulēm. Līdzīgi animistiski pasaules uzbūves mīti sastopami arī pie citām somogru tautām, līdz pat Labzemē. Senajās hronikās vairākkārt pieminēts igauņu augstākais dievs Tharapita, kurš pāri jūrai atlidojas tieši uz Sāmsalu. Atšķirībā no maniem nelaimīgajiem ceļabiedriem, osīliešu sirotāji mani nenogalināja. Domāju, ka tēva drauga nāve arī bija nelaimīga nejaušība. Jo par diviem dāņu tirgotājiem nelieši būtu varējuši saņemt krietni lielāku atlīdzību. Saņemts gūstā, es no visu cienīta un godāta tirgotāja kļuvu par vergu. Jāteic, lai arī salīdzinājumā ar brīvajiem osīliešiem vergi bija gandrīz kā beztiesiski mājlopi. Tomēr nemaz tik slikti pret mums neizturējās. Kaut gan barošana noteikti varēja būt labāka. Citi dreļi, kas jau ilgāku laiku pabijuši osīliešu gūstā, zināja teikt, ka pildot uzdotos darbus godam, saimnieks drelli var paaugstināt pat par saimniecības pārzini. Tā nu centos iztaisīties kā vien pratu. Drellībā man aizritēja vairāki gadi un biju atmetis cerības, ka ģimene mani izpirks no šī pazemojošā stāvokļa. Pamazām sāku iemanīties igauņu valodā un strādāju pie osīliešu kalēja Tuiju apkaimē. Kur vietēja raka rūdu un no tās kausēja dzelzi. Tirgojoties ar zobenu asmeņiem, nekad netiku domājis, kur un kā dzelzi iegūst. Jāsaka, Sāmsalā pieredzēju, ka purva rūdes vākšana un kausēšana nu dien bija viens no smagākajiem darbiem, ko savā mūžā biju darījis. Lāgiem krāsni, ko turpat mežmalā iepriekš uzbūvējām, nācās ar plēšām kvēlināt vairākas diennaktis pēc kārtas. Kamēr dzelzs daļiņa sadalījās no rūdes. Vieglāk klājās kalvē, kur man nācās tikai nepārtraukti pienest malku, ūdeni, uzturēt ēzē uguni, daudzas stundas cilāt plēšas un visādi citādi palīdzēt saimniekam. Pamazām kalēju sāku iemīlēt, un viņš man kļuva gandrīz kā tēvs. Vai varbūt kā māte? Arī ciemā kalēji ļoti cienīja un augstu vērtēja. Kā citādi, zirgi allaži bija apkalti, ļaudis tīrumos un mežos strādāja ar dzelzs darbarīkiem. Sievietes graznojās ar bronzas rotas lietām un drānas šuva ar kalēja izkaltajām adatām. Tomēr visaugstāk tika vērtēta mana saimnieka ieroču kalšanas prasme. Jo osīliešu dzīve bez asinīm slacīta zobena rokās nebija iedomājama. Rakstītajo savotos vēstīts par Sāmsalas igauņiem kā visļaunprātīgākajiem kristietības ienaidniekiem. Livonijas Indriķa hronikā aprakstīts nežēlīgs notikums, kad igauņi izrāvuši sirdi ordeņa pils pārvaldniekam. To viņi izcepa uz uguns un sadalījuši savā starpā apēda, lai kļūtu drosmīgi pret kristiešiem. Un viņa miesas tie atdeva par barību suniem un debesu putniem. Vai tas tā patiešām ir noticis vai rakstīts, lai biedētu kristiešus ar pagānu barbarismu, to nekad neuzzināsim. Pie zvēriem
vājākais pastāv vien tālab, lai stiprākais dzīvnieks to varētu nogalināt un apēst. Pagāni domāja gluži līdzīgi. Sirotāju prātā citu cilšu apmetnes bija jāizlaupa, lai dabūtu gūstekņus, lopus, ieročus un citus labumus. Ja to neizdarīs viņi, to izdarīs kāds cits. Sirojumos mani ņēma līdzi kā tulku, lai vadītu sarunas ar gūstekņu tuviniekiem par izpirkumu maksu. Tas man nenācās viegli, jo redzēju postu un ciešanas, ko radījām. Tomēr pie pagāniem biju iemācījies pagalam vienkāršu patiesību. Ja pie vilkiem esi nonācis, kauc tiem līdzi. Līdz ko jūrā nokusa ledus, osīlieši atkal devās laupīt. Itin bieži tie mēdz apvienot spēkus ar saviem kaimiņiem, kuršiem. Atceļā no kārtējā sirojuma mēs piestājām Kursas krastos, lai sadalītu gūto laupījumu. Biju sācis jau justies piederīgs osīliešu saimei, taču viņi mani gluži kā tādu nesaprātīgu mailopu pārdeva Kuršu valdniekam Lamekinam. Kā vēlāk izrādījās, kristieši bija sagūstījuši pāris kuršus, un Lamekins bija iecerējis mani kā ķilnieku pret tiem samainīt. Lars ir nonācis Kuršu zemēs. Senās Kursas teritorija sastāvēja no vairākiem agrīnā valstiskuma veidojumiem, pilsnovadiem jeb kiligundām. Kopš pirmā gadu tūkstoša vidus Kursā veidojās skandināvu tirgotāju un amatnieku apmetnes un bija nodibināti cieši tirdzniecības sakari ar samērā netālo Gotlandi. Taču vairāk par tirgošanos rakstītajos avotos atrodamās ziņas liecina par savstarpējiem kariem un laupīšanām starp Kuršiem, Zviedriem un Dāņiem. Vairākus gadsimtus Kurši vismaz daļēji valdīja Baltijas jūrā, taču sākot ar 13. Gadsimtu Ziemeļvācu tirgotāji, Hanzas Savienības priekšgājēji, krusta karu aizsagās sāka jaukt pastāvošo kārtību, pārņemot kontroli pār tirdzniecības ceļiem. Jūtot, ka kādreizējā varenība pakāpeniski izgaist, Kurši 1210. Gadā uzbruka kristiešu centram Rīgai, taču pēc trīs dienu aplenkuma ieradās krustnešu papildspēki un piespieda Kuršus atkāpties. Tiesot savākuši savus kritušos un turpat netālu trīs dienas vadījuši mierā, sadedzinot un apraudot aizgājējus. Kurši bija kā meža zvēri, kuri negrasījās nodot savu mežu un ļaut sevi pieradināt, lai dzīvotu kā mājlopi pie svešiem kungiem. Bet viņi bija sapratuši to pašu vienkāršo patiesību, ko es pats. Ja nevari pretinieku sakaut, pievienojies viņam, cerībā izvairīties no briesmīgas asins izliešanas, nebeidzamās cīņās pret Vāciem, Dāņiem un Zviedriem, Kurši pieslējās kristusticībai paša Romas pāvesta aizgādībā. Tomēr man bija skaidrs, ka Kurši tikai vārda pēc dēvēja sevi par kristiešiem. Un tas bija viltus, ar ko aizmālēt acis svešajiem kungiem, jo patiesībā pagāni nemaz neposās aizbirst savus senču dievus. Tostarp arī es pieredzēju, kā ziemas saulgriežu laikā Kurši devās medībās svētajā mežā, kurā citādi visu gadu nenogalina nevienu dzīvnieku, nedz arī certi kādu nūju. Saulgriežos pagāni vilka maskas, jo ticēja, ka maskās mājo senču gari, un tās ļāva pagāniem nākt saskarsmē ar saviem mirušajiem tuviniekiem un dabas dieviem. Valdnieks Lamekins bija padzirdējis, ka kaimiņu cilts, žemaiši, gatavojas cīņai ar vācu krustnešiem,
un viņš piedāvāja žemaiša kunigaitim Vikintam iegādāties krietnu ieroču daudzumu. Lai gan viņi lāgiem naidojās un karoja, tomēr tas nebija šķērslis noslēgt savstarpēji izdevīgus darījumus. Taču tīri vai jāsmejas, ja nebirtu asaras, cik apbrīnojami neatlaidīgi liktenis manā ceļā lika arvien jaunus un jaunus šķēršļus. Biju jau cerējis, ka drīzumā krustneši varētu mani iemainīt pret sagūstītajiem kuršiem, un tādējādi es atgūšu brīvību un atgriezīšos kristīgajā pasaulē. Taču Lamekins, būdams krietnā reibumā, par saviem nodomiem aizmirs. Un mani pārdeva žemaišu kunigaitim Vikintam, pretī saņemot dārga vīna maišeli. Tā nu tā kunga 1235. Gada ziemā, līdz ar kuršu sūtīto ieroču kravu, man nācās doties uz Žemaitiju. Kunigaitis Vikints ar saviem jātniekiem un ciemu vecākajiem bija aizsteidzies pa priekšu. Mūsu gājums bija krietni gausāks, jo velkams bija prāvas mantu daudzums. Pa ceļam kārtējo reizi nācās pārliecināties, ka pagānu dotajam vārdam nedrīkst ticēt. Lai arī žemaišus pie Lamekina gaidīja laipna uzņemšana, viesmīlība un gādība, turklāt tika noslēgts savstarpējs pamieris, pamanot kuršu vienkāršos ļaudis, kuri uz ledus ķēra zivis, man līdzgājēji tiem uzbruka un atņēma lomu. Bet tā jau pie pagāniem bija pieņemts. Un domāju, ka kurši pie izdevības izrīkotos uz mata tāpat. Mūsu ceļš nebija no vieglajiem, turklāt arī bīstams, jo pēc atkušņa ledus bija kļuvis pārmēru trausls. It nemaz nav jābrīnās, ka tas neizturēja tik daudzu cilvēku svaru un daži no mums ielūza. Turklāt viens tik nelaimīgi, ka ūdenī viņu piemeklēja nelāks gals. Ja būtu kristīts cilvēks, viņu vajadzētu nogādāt radiniekiem, lai sarīko pienācīgas bēres. Bet kam gan var interesēt nožālojama kalpa līķis? Tā nu šo nelaimīgo atstājām vilkiem par barību. Larsa ceļš, nu jau kā mantu nesējam, ved uz žemaišu zemēm. Kā jau no šīs stāsta var noprast, liela daļa Baltijas maztautu sīvi cīnījās pretī Kristus vārda nesējiem. Arī Žemaitija krustakaru laikā pārvērtās par kaujas lauku. Un 200 gadu garumā nikni stājās pretī Teitoņa ordeņa valsts centieniem paplašināties ziemeļu virzienā. Žemaiši uzskatāmi par pēdējo pagānu cilti Eiropā, jo kristietību viņi pieņēma tikai 15. Gadsimtā. Žemaiši
Žemaišu apmetnes ieskāva biezi meži un dziļi plaši purvi, ar tikai vietējiem zināmiem apslēptiem zemūdens ceļiem. Tas ļāva efektīvi aizsargāties pret uzbrucējiem. Šādā apvidū vieglāk ceļot bija ziemā. Tālab tieši augstajā gada laikā parasti norisa gan intensīvākā tirdzniecība, gan karadarbība. Žemaišu sētā nonācu bēru laikā. Pēc visa pagānu zemēs redzētā mani jau vairs neizbrīnīja skats, ko tur ieraudzīju. Mirušā līķim bija uzģērbtas godu drēbes un apavi, un tas tāpat kā pārējie sēdēja pie galda un piedalījās atvadu mielastā. Viņa tuvinieki ēda, dzēra un dzīroja. Visu vakaru skanēja bēru gaudas, kurās tuvinieki vaidēdami pēc kārtas uzskaitīja visas mirušā laicīgās mantas, proti sievu, bērnus, aitas, govis, zirgus un zosis, kā arī citas. Tā viņa dzēra visu nakti un lūdza aizgājēju viņa pasaulē pasveicināt mirušos draugus. Mirušais laikam bija vienīgais, kurš klusēja. Pie baltu tautām vienlaikus pastāvēja gan mirušo apbedīšana zemē, gan kremācija. Kapā vai sārtā deva līdzi mantas, kas aizgājējiem noderēs aizsaulē. Tas liecina, ka balti ticēja tālākai dzīvē pēc nāves. Iespējams līdzīgi, kā vikingi abedīti kopā ar laivu, kas mirušo palīdzēja nogādāt jaunajā mājvietā pāri mītiskajai pasaules jūrai, baltiem līdzi deva zirgu, kas aiznest uz viņu sauli. Tā kā vēl biju svešinieks, mani tuvāk nelaida, bet redzēju, ka kausus izdzēra sausus un sameta kapā. Tāpat lika maizes klaipu, sāli un ieročus. Dzirdēju runājam, ka aizgājējam ceļā uz viņu sauli, būšot jāmaksā pārcēlājam pār apakšzemes upi. Tāpēc blakus mirušā pelniem viņi novietoja arī rotas un sudraba monētas. Pēc tik daudziem gadiem, kas bija pavadīti pagānu zemēs, es vairs nezināju, kam esmu piederīgs – kristiešiem vai pagāniem. Un tad es lāgiem sāku domāt, vai tikai pagānu dievi nav daļa no mūsu vienīgā lielā dieva. Varēja būt, ka viņu svētkalni un svētie meži bija baznīcas, un viņu saulgriežu svinības svētīja mūsu pestītāja dzimšanu. No šādām domām man gan bija baila. Tāpēc tās raidīju prom, jo kristīgajā pasaules daļā par tām noteikti nonāktu ellē. Pārņēma savāda sajūta, dzirdot, ka krustnešu kargaitas ar tā kunga gādību rit veiksmīgi. Vai tā būs iespēja atkal tikt pie brīvības? Jūras piekrastē bija izkāpuši lieli krusta karotāja papildspēki, nolūkā pakļaut un kristīt pagānus. Žemaišu kunigaitis Vikings, meklēdams sabiedrotos cīņai pret krusta karotājiem, nosūtījos kaimiņu zemgaļu novadu Tērveti, sūtņus, cerēdams ar saviem kādreizējiem pretiniekiem vienoties par sadarbību un kopīgu rīcības plānu krustnešu padzīšana. Žemaiši bija ievērojuši manu rēķināt un rakstīt prasmi, tāpēc domāja, ka sarunās ar zemgaļiem es viņiem varētu noderēt. 13. Gadsimtā zemgales ciltis tika pārvaldīts no diviem svarīgākajiem pilsnovadiem – Tērvetes un Mežotnes. Ar saviem kaimiņiem žemaišiem zemgaļi bijuši sīvi ienaidnieki un regulāri savā starpā karojuši. Taču krusta karu laikā senie konflikti tika aizmirsti un liela daļa zemgaļu bēgdami no krustnešiem migrēja uz Žemaitiju. Žemaiši
bija ieradušies ar piedāvājumu zemgaļiem kopīgiem spēkiem uzbrukt krusta karotājiem, kas pēc sirojumiem pa lietuviešu zemēm devās atpakaļ uz Rīgu, lai paspētu līdz ziemas salam vēl atgriezties Ziemeļvācijā un sakaut Kristus ticības nesējus reizi par visām reizēm. Nebija pirmā reize, kad pieredzēju, ka pagāni cenšas izzināt nākotni zīlējot. Šoreiz viņi zīlēja ar dzīvnieku kauliem, ko meta ugunī. Tad skatījās dūmu virzienu un tajos saredzamos tēlus, kas it kā norādīja, doties viņiem kaujā vai ne. Mana izdevība beidzot atbrīvoties no kalpības pie pagāniem. Tik ne tādā veidā, kā biju cerējis. Žemaišu saimnieks teica man, mēs gribam paši izlemt, kā dzīvot un kādiem dieviem ticēt, nevis dzīvot svešu iekarotāju pakļautībā. Lars, nāc karot kopā ar mums, un tad tu tapsi brīvs cilvēks uz mūžīgiem laikiem. Ko man darīt? Kādiem grēkiem Dieva neizdibināmais prāts man bija lēmis šādu dzīves ceļu. Tas man tā arī palika noslēpums. Daudzus vakarus tiku lūdzis Dievu, lai apžēlojas par manu sūro likteni. Lūkšanas palika bez atbildes un dažbrīd pat likās, ka tas kungs bija pavisam aizmirsis par mani. Bet nu, ar šķēpu rokā, dodoties kaujā pret saviem ticības brāļiem, es jutu meža smaržu. Asins garšu un brīvība pulsēja manās vecajās dzīslās. Mēs zinājām, ka mums pretim dodas viss lielais krustnešu un zobenbrāļu karapulks. Bet arī mūsu bija daudz, kopskaitā kādi 4-5 tūkstoši lietuvju, žemaišu un zemgaļu vīru, un mēs bijām skaitliskā pārsvarā pār krusta karotājiem. Mūsu plāns bija uzbrukt rītausmā un izmantot purvainā apvidus priekšrocības. Šobrīd pastāv vairākas teorijas par saules kaujas norisi. Viena no versijām stāsta, ka pagānu karaspēks aizšķērsojas ceļu krustnešu karapulkam. Zobenbrāļu mestrs Folkvins brīdinājis krustnešus par draudošajām briesmām un iespējamo kauju, taču pārgājienā nogurušie bruņinieki un algotņi, neņemdami to vērā, iekārtoja nometni nakšņošanai. Otrā rītā pagānu karaspēks ar pēkšņu uzbrukumu uzsāka kauju, tādējādi pārsteidzot krustnešus tikpat kā nesagatavotus. Ielenktie ordeņbrāļi un krusta karotāji, zaudējuši smagās kavalērijas priekšrocības, purvā tika nogalināti. Vai kā rakstīts atskaņu kronikā, tur tos kā sievas apkāva. Domājams, ka vairums algotņu vāci, latgaļa līvi, igauņi un pleskavas rusi, redzot pagānu karapulka pārspēku, metušies bēgt no kaujas lauka. Bet tad no strateģiski izdevīgām pozīcijām zemgaļu vienības nogrieza atkāpšanās ceļu un apkāva arī tos.
Saules kaujā zobenbrāļu ordenis tika iznīcināts, taču tā vietā nāca arvien jauni un jauni karapulki. Liktenis pret Baltu mastautām ir bijis nesaudzīgs. Tālākajos gadsimtos Baltijas jūras austrumkrasta zemēs svešās varas nāca un gāja, tomēr cauri laikiem. Baltu tautām izdevās saglabāt savu unikālo identitāti, kas balstīta dziļās saitēs ar zemi un dabu, nekad nepazaudējot brīvības apziņu. Kas ļāva neiznīkt? Spēja pielāgoties, kad vajadzīgs? Vai prasme paslēpties tumšajos mežos un nogaidīt, kamēr karaļi un lielie kaimiņi izspēlē savas karaspēles? Bet varbūt tas bijis baltu senču spēks, dzīvot griba, skarbums un spīts. Es vairs neesmu šeit, bet nekas nav beidzies. Es biju tikai daļa no lielā stāsta, un šis stāsts vēl turpināsies. Asinis, kas rit mūsu dzīslās, tās nāk no pagātnes un plūst cauri cilvēces vēsturē. Laiki mainās, mainās ļaužu dzīve un paražas, mainās zināšanas par lietu kārtību un vērtības. Tomēr kaut kas paliek nemainīgs. Cilvēka daba. Visos laikos mūs vada vienas un tās pašas likumsakarības, kurām pakļaujamies, gribam mēs to vai ne. Lūkojoties aizgājušajā, mums pretī lūkojas pagājības tēli un jautā, vai turpmāk slacīsiet dzīvības koka saknes ar asinīm, vai ar dzidru ūdeni. Kalnā te tā, tā to, kalnā kirīt.